Re, viss ēters ir te! Man patīk, kad, kad ar vienu punktu var pastāstīt veselu storiju par to matrac, kas bija jau nedarīgs, un viņu uzlikt tur to, nezinu, to ielupu šeit, un, tā kā, un tas ir tā kā bliks, un tad viņš ir tā kā galvenais šeit, un viņš ir centrā. Un Romans Krovins stāsta par masformātu diptihu matreča ielāps. Diptihs ir viņam tuvu mākslas vēstījuma formu. To var redzēt arī izstādē galerijā Māksli XO, kur arī gleznu izvietojums telpā veido diptihu, pretnostatot 2020. Un 2021. Gadu. Man liekas, ka tas ir svarīgi. Kā viņi ir divi, un tur ir tāds īsais stāsts, tā kā sākums un beigas. Un tur ir tā kā kontrasts, un es tā kā strādāju ar to diptihu vai triptihu formātu. Izstādē redzamie darbi stāsta par ikdienišķām lietām un parādībām, uzsvaroto attīstību. Balta puķa, vējš, ziepju trauks. Darbi ir impresionistiski un saulaini, kaut arī košas krāsas tajos ir retums. Pats mākslinieks stāsta, ka darbi ir piesātināti ar pavasari. Daudz gaisa. Es gribēju, lai šeit būtu tāds mārts, avitaminoze, visi to tikko no tās ziemas, un lai atkal likt kaut kādu tādu drāmu vai kaut kādu savu to, kaut kādu pelēcīgo visu to skatīt. Lai būtu tāds pop, bet tāds labs pavasarīgs pops. Šo pavasarīgo Romāna Korovina popu galerijā Mākslīgs O varēs skatīt līdz 9. aprīlim. Jānis Lācis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.